Daugavpils reģionālā slimnīca jau ilgāku laiku norāda, ka reģionālo slimnīcu finanšu situācija ir smaga, un ja valsts nepalīdzēs, pacientiem draud pārēj uz maksas medicīnu. Pašlaik slimnīcas parāds ir ap 5 miljoniem eiro. Pēc būtības novembris, decembris tas varētu būt atspareis periods, kad, ja nebūs atbilstošu papildus atbalsta, pašsaprotams, būs jāgriež. Būs jāgriež pieejamība, jāmazinā pieejamība, jāmazinā pakalpojuma klases, nu, kam būs sekas ilgtermiņā. Jaunais veselības ministrs uzskata, ka pirms finanšu piešķiršanas un iespējams arī pārvaldības maiņas, Daugavpils reģionālajā slimnīcā nepieciešams veikt finanšu auditu. Paskatīties, kur ir lietas, ko nepieciešam uzlabot, kur lietas vajag vairāk investīcija, kur lietas varbūt nav veiksmīgi investēt vai nav veiksmīgi rezultāti. Viens no risinājumiem, kas izskanēs arī iepriekš, īpaši no pašvaldības puses iesaistīt valsti kā kapitāla daļu turētāju. Mēs piedāvājam, ka valsts varētu pārņemt arī fiziski kapitāla daļas pilnā apjomā vai nepilnā apjomā no Daugavpils, Augšdaugavas un no Stradiņiem, jo trīs īpašnieki ir šobrīd, lai ieietu arī slimnīcā un precīzi arī definēt tās darbu, līdzīgi kā viņa to veica gan Stradiņa slimnīcā, gan Gaļezerā. Vai veselības ministrie šādu ideju atbalsta, pagaidām skaidri atbildēts netiek. Tomēr Hosams Abumeri saka, ka sadarbība ar starp reģionālajām slimnīcām ir vajadzīga. Tad būs tā sistēma un sadarbības tiklu starp citām slimnīcām ir jābūt citādāk. Nu, lai pacienti var braukt, piemēram, uz Daugavpili un zin, ka tur ir speciālists uz vietas. Arī slimnīcas galvenais ārsts cer uz spēju vienoties visiem iesaistītajiem, lai beidzot medicīnas iestādes spētu normāli strādāt. Slimnīcai uzskatu potenciāls ir milzīgs. Arī ir daudz jauni kolēgi, kuri daži jau sev pierādījuši, daži nāks pie mums tuvāko gadu laikā. Tā kā tas potenciāls pēc būtības tikai augs. Pēc reģionālās vizītes Daugavpilī un arī Jēkabpils slimnīcā ministrs solījās izrunāt ar ministru prezidentu Eviku Siliņu šo situāciju, lai rastu kādus risinājumus. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.